Un pašu, pašu pirmo es uz šīs skatuves ar savu stāstu gribu saukt cilvēku, kurš man liekas ir viens no sanākajiem maniem līdzgājējiem, līdzskrējējiem, līdzbraucējiem. Un tas ir Juris Ferjaga, viņš ir IT speciālists uzņēmējs. Un viņa tēma būs caur produktu uz biznesu, ja kā dabas spēks spēj izmainīt dzīvi un radīt pārliecību sevi. Jūs sagaidām, Juri! Aplaudēt varam daudz un skaļi, ja? Viņa atkārt tāpēc par rokās, ka viss veiksmes cēti, jo tu vairāk kodē, jo vairāk veiksmes. Šodien daudz esmu stāstījis par savu veiksmes stāstu un kā nokļuvis kvaļu grupā, bet šo es par galveno, par produktu un rezultātiem. Ja nebūtu produkta un nebūtu rezultātu, tad neies nekāds no jums te šodien neatrastos. Un es, kā jau lielākā daļa, arī sākot neatnācu uz produktu. Es par iespējām un biznesu kā tādu nezināju, tikai uzzināju pēc gada. Un to laiku tās sajūtas, tās pārmaiņas, kuras bija tajā pirmajā gadā laikam nekad neizmirsīšu, jo tie rezultāti man bija ļoti ātri. Viņi man pirmās pat dienas sākās visādas pārmaiņas organismā. Es būtiski jūtu, kā produkts iedarbojas, kā notiek organismā visādi procesi, kā kreisajā okā viskotas kņūt un tā, nerunājot nemaz, kad par kolovadu, jā, jo es sāku tieši ar kolovadu pēc ūdens, pēc tam, kad iemācījos ūdeni dzert, jā. Lūk, un tas laiks tā dienu pēc dienas man bija uzlabojās funkcijas, kuras no dzimšanas nebija un pat sapņot nevarēja. Visvairāk kreisās rokas funkcijas uzlabojās. Jā. Un piemēram pārgāja muguras sāpes, kaut gan priekš muguras es vispār neko nedarīju, tikai visu darīju pēc koncepcijas. Un tas arī viss, lai neiedziļinātos sīkumus, tad rezultāti, produkts un rezultāti bija tas, kas nelika šaubīties kompānijā, kad mani uzaicināja uz vienu pasākumu, kurā arī uzzināju par biznesa iespējām. Protams, kā jau lielākai daļai, arī man uz pāris, uz īsu brīdi iešāvās prātā doma, ka šī ir kaut kāda piramīda, ja kaut kas tam līdzīgs, jo īsi pirms tam arī mani centās ievilināt finanšu piramīdā, ja? To es labi atceros, ja? Kas ir nelegāls. Lūk, bet te es tajā brīdī atcerējos produktu, taču ir rezultāts ir, un kāds vēl ir, ja? Un kas tad te ir nelegāls. Plus tas cilvēks, kurš uzaicināja mani,
un kurš vislāk iepazīstināja ar kolaļu klubu, tad jautājumi atkrita vislāk. Un man bija nepieciešamas dažas sekundes, lai visu šito izanalizētu un saprastu, kad esmu īstajā vietā un laikā. Un tā arī tieši tas pasākums mani ieslēdza biznesā. Uz dotu brīdi, kā jau Vineta teica, esmu vēl kā veterāns. 7 gadus jau kolaļu klubs. Jā, un uz šo brīdī manā struktūrā komandā ir meistars no Anglijas, Jolanta Priede, un tāpat ir daudz citi cilvēki, kuri saskatīja iespējas priekš sevis šajā lielajā un tai pašā laikā līdz galam daudziem neizprastajā industrijā, ko viņa sniedz. Ja? Un vēlos pirms pabeidzu savu runu, vēlos pieteikt divas jaukas dāmas no ārzemēm. Pirmā būs Kristīne Brikulska, divu bērnu māmiņa. Pēc otrā dēliņa dzimšanas mans veselības stāvoklis ļoti pasliktinājās. Man ļoti sāpēja sprants, gūšu kauss, artrīts. Un tāda sajūta, kad manā dzīve ir jau iet uz beigām un ka ar katru dienu paliek sliktāk un sliktāk. Bet, kad es sastapu savā dzīves ceļā Coral Club, mans veselības stāvoklis pēc jau nedēļas uzlabojās acīmredzami, un es jutos daudz enerģiskāka, priecīgāka, laimīgāka. Tāda sajūta, ka atvērās otrā elpa, un es ne tikai es varu būt priecīga, bet arī mana ģimene ir priecīga par to, ka mūsu visu veselība ir krietni uzlabojusies. Un otrā ir... Es jums sveicinātu, kur arī pasāk. Nē, Zane Jurgensone no Skotijas, 4 bērnu māmiņa, briljanta direktors. Es jūs sveicināti Koraļu pasākumā. Man nebija mana veselība un manas ģimenes veselība nebija mana prioritāte, diemžēl. Un tad vienā brīdī vienkārši dzīve noliek tādā punktā, kad ir jāsāk domāt. Un ir jāsāk mainīt savu domāšanu, savus stereotipus, principus, ieradumus. Un tieši tādā arī punktā es tiku nolikta vienā brīdī, jo es sapratu, ir kaut kas jāmaina, ir kaut kas jādara savādāk. Un es ļoti, ļoti priecājos, kad manā dzīvē ir ienācis Coral Club. Esmu ļoti izmainījusi savu veselību, savu dzīvi. Manas ģimenes veselība, dzīves kvalitāte ir uzlabojusies tik fantastiski. Mēs varam vienkārši iet un baudīt katru dienu. Manā pieredzē personīgi, man gadu ziņā vecākais koreļu fans ir ar vecumu 91 gads. Un viņš ir ļoti iemīlējis koreļu produktus, jo
Viņš saka, man vairs kājas nesāp, es eju laukā staigāt, es varu baudīt dzīvi, joprojām manos 91. Un mans jaunākais ir 6 mēnešus vecs, jauns bērniņš, tā kā vecuma amplitūda ir milzīga, un aicinu ikvienu ieklausīties šeit, uzticēties dabai, un jūs noteikti nenožēlosiet. Jā, un noslēgumā vēlos pateikt vienu, kad produkts un rezultāti tā vai savādāk būs primārais cilvēku. Un tad tikai nāk papildus iespējas un biznes. Un tieši tā es atļaušos pateikt, ka 99,9% no klātesošajiem arī atnāca uz produktu, jā, nevis uz biznesu. Un tas ir pats vērtīgākais, kas var būt, jo nav svarīgi, ar ko jūs nodarbojaties. Svarīgi ir tas, kādu labumu jūs nesat cilvēcei. Jā, un kas pēc jums tā kā paliks pēc tam. Paldies!